Mūzikas ierakstu gada balvas zelta mikrofons. Kategorijā videoklips izvirzīti. Black Swan, Da Gamba. Es nāktu mājās, Dons. Labirints, Very Cool People, Edvārdi, Ansis, Kristīna Prauliņa. Mēs esam vēl viena aizvērta grāmata, vēl viens elmenis. Mūžība, Ozols. Laiks ir relatīvs tāpat kā mūsu esam. Te saule aust, instrumenti un prāta vētra. Izvēlies savu zelta dziesmu Origo LV un 18. februārī skaties koncertceremoniju kanālā TV3 sadarbībā ar Laipa. Uzticamais sponsors SMS Kredit LV, jo mūsu mūzika ir mūsu zelts.